tātad esiet sveicināti Igaunijā Raassillas Rallycross trasē. Esam tiešraidē no šīs Ziemeļu valsts, lai vērotu Latvijas-Lietuvas Rallycross čempionāta trešo posmu. Ir aizvadīts visas trīs kvalifikācijas sērijas, kurās tie, kas bija klātienē un ir klātienē, redzēja arī pa kādam kūlinim, pa kādai sagriešanai, pa kādai stumšanai, pa kādam betonam, pa kādam zemesvalnim. To visu dažs jau ir piedzīvojis, pa kādai salaustai ātrumkārbai, pa kādam sasistam plasmas lukturim un tā tālāk, bet, protams, viss interesantākais vēl ir priekšā, nekas nav nokavēts. Un šobrīd starta laukumā uz starta stājas Jāris Kap jauniešu klases dalībnieki pēdējās cerības braucienām, jeb Last Chance Qualifier. Tad pēc kvalifikācijas trījiem braucieniem kvalifikācijas summas pirmo sešu vietu ieguvēji jau ir devušies, jeb gatavojas finālam. Nu un šis te pēdējās cerības brauciens sarūpēs atlikušās trīs ceļazīmes uz finālu. Un mums starta laukumā tātad pirmajā rindā Valds Ernests Jansons, Katrīna Kliševska un Nikita Iļins. Otrajā rindā Elizabete Tāma, Kārlis Matizons, Ričards Laukšteins un Alberts Koks, Klaužu Žvagins. Trešajā rindā aiziet starts izšķirošajam braucienam par ceļazīmēm uz lielo finālu. Un paliek, diemžēl, startā Lietuvas braucējs Nikita Iļins. Liekas, ka arī ātrumkārtas problēmas šodien Jāris klasē diezgan raksturīgi, bet vadībā mums šobrīd valsts, tātad Valds Ernests Jansons. Otrajā vietā tehnikas problēmu nomocītais šodien Ričards Laukšteins, bet ir viņš uz starta un ir arī veicis pirmo pusapli, kas nevienmēr izdevās kvalifikācijās. Un šobrīd viņi pirmajās divās vietās, Joker aplī šobrīd iebrauc Kārlis Matizons. Nu un skatāmies pēc pirmā aplī, kāda būs braucēja secība. Un pirmajā vietā Jansons, otrajā vietā Laukšteins, trešajā pozīcijā, tad ceļā uz finālu Katrīna Kliševska. Klaužu Vagins ceturtais, Igaunis Koks piektais, Elizabete Tam, Igauniet sastajā vietā. Matizons vienīgais, kurš ir bijis Joker aplī. Šobrīd tad septītajā pozīcijā. Nu, pagaidām pie līderiem blīvi, bet mierīgi. Neviens nevienam tiešā cīņā neuzbrūk. No otrās pozīcijas šobrīd Joker aplī dodas Ričards Laukšteins. Tāpat arī Alberts Koks ir Jokerī. Laukšteinam bīstama stratēģija, bet ja nospēlēs, tad ir viss iespējas arī uzvarēt šajā braucienā. Sagaidot Jansona Joker aplī, bet Laukšteinam šobrīd priekšā arī Katrīna Kliševska, kas var atņemt nedaudz laiku cīnoties ar jauno dāmu Ričardam. Lagan Katrīna arī gan ātra šobrīd. Un tātad pirmās trīs pozīcijas dodas uz finālu. Un kaut kas atkal notiek Ričarda Laukšteina mašīnai. Un viņš, diemžēl, paliek lēns un izstājas no šīs cīņas un izstājas no cerībām uz finālu. Varēja arī saiet, kā saka, bet ne šoreiz. Jā, ļoti daudz tehnikas defektu. Ričardam ar ātrumkāru pamatā šķiet cīnās komanda šajā dienā. Bet vadībā tad Valds Ernests Jansons, otrajā vietā Katrīna Kliševska. Viņai ļoti labs izredzes uz finālu cīņa par 3.-4. vietu Elizabete Tamma. Un 31. numurs Alberts Koks, igauņu braucēji savā starpā šobrīd sadala trešo pozīciju, kas var būt ļoti svarīga cīņā par finālu. Klaužu Vagins šobrīd piektajā vietā arī gana tuvu abiem igauņiem, lai vēl pacīnītos par vietu trīniekā un attiecīgi vietu finālā. Nu, Ričards Laukšteins atrod tomēr ātrumu ziņā un ātrumu pārnesumu ziņā arī. Abi līderi tikmēr džokerīgi, gan Jansons, gan Kliševska iebrauš džokera aplī. Labas izredzes Kokam pakāpties vismaz uz otro vietu, varbūt arī uz pirmo, ne līdz pirmajai netiek, līdz otrajai arī netiek. Katrīna saglabā savu otro pozīciju un finiš. Un uz finālu dodas Jansons, Kliševska un Koks, bet bez fināla paliek Elizabete Tamma, Klaužu Žvagins, Ričards Laukšteins un arī finišu sasniedz tad arī Kārlis Matizons. Jā, tad šo mēs jau noskaidrojām jauniešu Jāris Kap klasē. Un tā vien liekas, ka varētu mainīties arī rezultāti, tiesa ne finālistu zonā. Liekas, ka Elizabete Tamma nebija Joker aplīt.
sodāms pasākums, kā zināms, bet nu, šajā ziņā par laimi viņa nebija trīniekā, kas viņai droši vien ka daudz bēdīgāku šo te sajūtu dotu, ja šādi tiktu pazaudēta fināla vieta. Tagad vienkārši pazaudēja klasiskā veidā. Nu ko, šis te pats pēdējās cerības brauciens ir Last Chance Qualifier arī Super 2000 klasē. Lielāki ātrumi, lielākas jaudas, lielāka motora kubatūra, nu, lielāka iespējams arī apņēmība. Lai gan mazajiem jāris kausā tur ar apņēmību ar visu kārtībā. Un tad pirmajā rindā mums būs Lenārs Patriks Lepsis, Jānis Saulīte un Roks Jakubauskas lietuvietis. Tātad visi trīs jau ir tuvu savām īstajām starta vietām. Jāredzam starta laukumā arī absorbents vieglā samaisījumā reļu. Pēc Iļina izstāšanās, acīmredzot vēl vienu ātrumkārbi, šodien Jāris klasē izšķīda šajā te braucienā. Otrajā rindā tātad uz starta jābūt un arī ir Mindaugs Sidabrs lietuvietis jau ir. Ir arī Deivids Kostins. Jorens Ikers arī būs, viņam arī ir vieta otrajā rindā paredzēta, bet trešajā rindā būtu bijis jābūt vairim ženteņam, bet redzēju, ka viņa mašīna jau ir uz piekabes. Viņš ir izstājies no šīs te cīņas, uz sarežģīta cīņa. Ženteņam pirmajā braucienā kūlenis, otrajā braucienā remontdarbu dēļ nestartēšana, trešajā braucienā atkal kaut kas notika un var strāpīja valnī. Tad, laikam, tik daudz šī te viena Honda vairs nevarēja izturēt un atteicās sadarboties uz šo te pēdējās cerības braucienu. Nu nekas, tātad seši dalībnieki, trīs ceļa zīmes uz finālu. Tātad pirmais sešinieks pēc kvalifikācijas trīs braucienu summas jau ir finālā un gaidam vēl trīs pievienojamies, kuri trīs tie būs. Būs sarežģīti, šis ir diezgan spēku ziņā līdzīgs. Sastāvs prognozēt ļoti sarežģīti, un tātad uzmanību startam, aiziet! Lepsis, Saulīte, Jakubauskas pirmā rinda, sabloķējās, nelaiž no otrās rindas nevienu tūmo, un ar ko tas viss beigsies, Saulīte vadībā. Jakubauskas ar Lepsis cīnās par otro pozīciju, Jakubauskas ir ārpus trases. Tas arī noteiktos apstākļos ir sodāms moments, nedrīkst saīsināt trasi, vai šis bija tas gadījums, precīzi nepateikšu, bet jāuzmanās. Jānis Saulīte vadībā, Lenārs Patriks Lepsis otrais, Roks Jakubauskas trešais, Jorens Ikers ceturtajā vietā, Deivids Kostins piektais, sestajā vietā Mindaugs Sidabrs, viņš uzreiz dodas Joker aplī, viņš to var droši atļauties, viņam aiz muguras nevien nav neaizvien neiesprūdīs, toties viņš jau būs šo garāko apli veicis un līdz ar to viņam būs zinā priekšrocība pret visiem priekšā braucošajiem. Tagad atliek vien noķert pārējos. Pamatīgi sabuktēts durvis ir Jorena Ikera mašīnē labajā pusē. Pēc starta kāda burzīšanās kaut kādi kontakti bija un tur acīm redzot ir trāpījis Ikers pārējo malu. Aizbrauc garām Kostinam drosmīgs un ļoti labs manevrs. Jaunā kuldīdznieka izpildījumā. Abi līderi šobrīd viens pie otra Lepsis no otrās vietas dodas Džokerī. Riskanti, bet varētu pietikt. Arī Jorens Ikers dodas Džoker aplī. Jānis Saulīte paliek pamattrasē, saglabā līderu pozīciju. Lepsis atgriežas trasē otrajā vietā. Ļoti laba stratēģija, kā jau teicu pirms šī Džoker apļa. Riskanta stratēģija, tad, kad tas ir izdevies, tad tā jau ir laba stratēģija. Roks Jakubauskas trešajā vietā, Kostins ceturtais, Ikers ar visu Džoker aplī piektais. Un Sidabrs, kurš arī jau ir bijis Džoker aplī sestajā vietā, tad Ikers ir Sidabra apspēlējis. Vienīgi tas, ka Ikers atkal ir aiz Deivida Kostina, kur viņš iepriekš aplī skaisti apdzina, un viņš viņu apdzina vēl vienreiz. Mēs šobrīd atrod iekšējo malu cīņā ar Kostinu, un aizlaužas ar laušanos garām, un paceļās pozīciju uz augšu, paceļās vēl vienu pozīciju uz augšu, jo Džokerī dodas Roks Jakubauskas, un Džokerī dodas arī brauciena līderis Jānis Saulīte. Pēc Džokera viņš ir aiz Lenārda Patrika Lepša. Lepsis vadībā, Saulīte otrais, Ikers trešais. Un Mindaugs Sidabrs paceļās uz trešo pozīciju, tur gan tautietis Roks Jakubauskas mēģina viņu sabakstīt, ļoti optimistiski mēģina situāciju izmantot Kostins, bet neizdodas saslīd viņa mašīnu. Un domāts bija labi, bet ātrums bija pišķi pa daudz un Deivids pēc šī manevra arī pametrās, iespējams kaut ko aprāva mašīnai šajā te pietiekam sarežģītajā situācijā, kad puses vai kaut ko tam līdzīgi norieģēja un izstājās, ka nav, tā nav.
Leonards Patriks Leips vadībā Jānis Saulī tur pataiz viņa bufers buferī, un tā viņi arī sasniedz finišu. Pēdējās cerības braucienā tātad uzvaru sasniedz Leipsis, otrais Saulīti, trešais Ikers, visi trīs dodas uz finālu. Ceturtajā vietā pirmais svītrs paliek lietuvietis Mindaugs Sidabrs un vēl viens Lietuvas braucējs Roks Jakubauskas piektajā vietā šajā braucienā un izstājas Deivids Kostiņas, diemžēl. Jā, tātad trīs Latvijas braucēji dodas uz finālu. Lietuvieši paliek aiz borta, lai gan patiesībā ļoti ātri lietuvieši, gan Sidabrs, gan Jakubauskas. No viņiem nebūtu liels pārsteigums un izbīles, ja arī kāds no viņiem tiktu finālā. Tur viņi varētu pacīnīties. Tagad nevarēs, tagad latvieši cīnīsies par labākajām pozīcijām Super 2000 klasē. Nu, lūk, vēl viena klase, kurā ir last chance qualifier, ja pēdējās cerības brauciens un stāsts tieši tas pats. Trīs ceļazīmes uz finālu, kurā pirmie seši pēc kvalifikācijas jau ir, un vēl trīs jāsagaida no šīs te kategorijas. Kuplāk apmeklētā klase, nu jau trešo posmu pēc kārtas, vismaz, neskaitot pagājušo gadu. Un šeit pirmajā rindā Virgīnijas Gelžīnas lietuvietis, tāpat arī Raidas Dzenis un Ilgons Grēns. Otrajā rindā Māris Druva, Kristaps Daugello un Dailis Jansons. Un trešajā rindā Mārtiņš Lapiņš ir. Ir arī Edgars Valēnis. Nu, gaidam, vai būs vēl kāds gribētājs. Marta Starka stāv kā rezerviste. Jā, un arī tiesneši savā starpā. Tiesneši savā starpā šobrīd arī spriež, vai Marta jau var ieņemt pozīciju šī te brauciena dalībnieku sastāvā, vai tomēr vēl gaidam bija runa par 23. Numuru, Emils Skuja. Ir tas, kuram pienāktos pozīciju pēc rezultātiem, bet ja viņš nav, tad viņa vietu ieņems nākamais rezervists, un šobrīd Marta Starke ir tā, kura gaida savu iespēju startēt vai nestartēt. Tā kā lielā intriga šobrīd, vai Emils Skuja paspēs uz braucienu vai nepaspēs. Nu, laikam jāsaka, lielais pārsteigums šobrīd, vai faktiski divi lielie pārsteigumi, ja skatāmies uz šī brauciena sastāvu, tad tas, ka Māris Druva pirmā posma uzvarētājs ir pēdējās cerības brauciena otrajā rindā, un arī Mārtiņš Lapiņš, kurš patiesībā uzrāda ļoti labus apļulaikus un labu ātrumu, viņš ir nonācis šī te brauciena trešajā rindā, nu, tur bija sodiņš par trešo kvalifikāciju. Diezgan pamatīga cīņa viņam bija kā reiz to pašu Emīlu Skuju, ja pareizi atceros, un cīņa bija tik karsta, ka Mārtiņš saņēma diskvalifikāciju, jeb izslēgšanu no šīta brauciena. Un tagad tāpēc viņš arī šajā pēdējās cerības braucienā cīnīsies par vietu finālā. Bet jā, pirmā posma uzvarētājs Māris Druva. Arī, jāsaka, tikai pēdējās cerības braucienā pagaidām. Bet nu skaidrs, ka viens no favorītiem attiecīgi šajā braucienā. Arī Mārim nebez sodiem šodien. Šodien labs pēdiņās veids, kā dabūt sodus 5 sekundžu apmērā pamatā, ir trases saīsināšana. Jā, tātad starp tiesnešiem un sportistiem ir vienošanās, ka ar diviem riteņiem ārpus trases līkuma iekšmalās nedrīkst. Tā ir 5 sekundes sots par trases saīsināšanu. Nu, un diezgan daudz uz to ir šodien uzķērušies. Trase viltīga. Šie S-veida pagriezieni ir tādi, ka ja tu vienā ielido par ātru, tad otrajā, teiksim, šī S-veida pagrieziena izejā jau vairs nevar trāpīt tā, lai nenogrieztu kādu stūrītu un kādai līnijai nepārbrauktu. Nu, un tad uz to arī gadās iekrist un gadās saņem pa kādam sodam. Nu, gaidam šobrīd Emīlas Kujas uznācienu, un ja ne, tad Marta Starka ieņems viņa vietu. Un spriežot pēc visa, Martai Starkai
tiek parādīts, ka viņai brauciens diez vai izdosies, jo 23. Numurs Emīls Kuja gatavojas tomēr būt šajā braucienā. Tā vismaz pēc žestiem varēja saprast. Nu, rezervistam kutinošs moments, jā. It kā tu esi mašīnā piesprādzējies ar ķīveri Hansu, viss jau kaujas gatavībā, bet līdz pēdējai sekundei nezinu, vai varēs startēt vai nevarēs. Emīls Kujas mašīna šobrīd dalībnieku parkā ceļo starta laukuma virzienā. Liekas, ka Emīlam būs izdevies pēdējā brīdī nonākt pēdējās cerības braucienā. Jā, gatavojamies tātad BMW klases pēdējās cerības braucienam. Laikapstākļi, kā redzat, apmācies un sauli vienlaicīgi. Vējš pastiprs, diezgan patīkam tiem, kas neatbrauc uz Igauniju. Tu paši sapratāt, jā, vajadzēja atbraukt uz Igauniju. Paskatīties Latvijas-Lietuvas Rallycross čempionāta trešo posmu. Posmu, pēc kura pirmā sezonas puse būs noslēgusies. Būs sasniegts ekvators, un pēc tam vēl trīs posmi, divi vilkičos un viens biķerniekos rudenī, un tad arī Latvijas-Lietuvas Rallycross čempionāts būs noslēdzies līdz tam tālu, līdz tam vēl daudz braucienu uzvaru jāsadala arī kopvērtējumu punktu, lai mēs zinātu, kas tad īsti būs šā gada čempionu un medaļu ieguvēji. Jā, Emīls Kuja ieņem vietu trešajā rindā pa vidu, savā pozīcijā viņš ir, Marta Starka līdz ar to. Ir spiesta no šī te brauciena atteikties kā rezerviste, un mums ir 9 mašīnas pilns starta laukums, cik čempionāta noteikumi atļauj maksimumu, tik arī mums šajā braucienā ir uz starta, un tikai trešā daļa no šī kolektīva tiks BMW RX 3000 klases finālā. Kā nojaušams pēc žestiem. Šeit ļoti daudz ko var nojaust pēc žestiem, kas notiek starta laukumā. Tad izskatās, ka Emīlam Skujam pazuduši radiosakari, nav dzirdamības starp viņu un komandu. Tāds vietēji mēroga mēmais šovs, kur no malas noskatoties apmēram var saprast, kāda ir komunikācija, ko viens ar otru komandas ietvaros runā dalībnieku un komandu pārstāvi. Nu ko, tātad liekas, ka starta laukumā viss ir sagatavots cīņai. Jā, tad BMW klasē šodien 18 dalībnieki. Pirmie 6 jau ir finālā, nākamie 9. Pēdējās cerības braucienā 6+9, attiecīgi 15. 3 dalībnieki ir palikuši arī bez pēdējās cerības brauciena. Šobrīd šķiet, ka sacensība vadība pēta vēl iepriekšējo braucienu notikumus un risina situācijas. Un arī nojaušams, ka medicīnas mašīna arī ir šobrīd uzdevumi pildāmi. Dienests strādā, gaidam startu ar nepacietību. Ar vislielāko nepacietību, protams, gaidām visu klašu finālus. Šogad, liekas, klasēs, it sevišķi ar daudz dalībniekiem, nav bijis neviens garlaicīgs fināls. BMW klase viennozīmīgi ir līderu vidū šova ziņā. Gan pirmajā posmā Rīgā, gan otrajā posmā
Jēkabpils puses biržos gāja jautri, kā vienā finālā tā otrā. Nu, un vērosim arī šajā trasē, kā veiksies gan šajā klasē, gan visām pārējām. Trasa patiesībā ir sarežģīta un nu, tāda gana piņķerīga un arī attiecīgi kontaktus provocējoši. Un, ja kvalifikācijas braucienos nebija tā, ka nebija šo kontaktu un, un dažādu sadursmi, bet nu, tādas varbūt šīs epizodes, nu, kur tu redzi, ka cilvēki apzinās, braucēji apzinās, ka katra sekunda ir svarīga un nu, tā ļoti aizrauties ar savstarpējām cīņām. Nevajag labāk kaut kādas epizodes risināt ar džokeru palīdzību, tad sākot no šiem braucieniem, ko vērojam, pēdējā cerības braucienu un arī fināli, tur jau šie braucienu laiki tādā sekundžu ziņā jau vairs nav svarīgi un tur jau ir svarīgas pozīcijas un nu, par pozīcijām. Protams, arī ar džokeru to var risināt un arī risina un risinās, bet ja gadījumā kaut kas paliek risināms vēl pēc džokera, nu tad tad ar elkoņiem, tad ar elkoņiem, tad citu variantu nav. Un tāpēc arī šie fināli parasti ļoti, ļoti interesanti. Un BMW klasa arī skatām ar savu aizmugures piedziņu jūtīgāk arī pret pieskārieniem, jo tā var teikt, šīs te mašīna aizmugures raujas nos no, no ceļa diezgan ātri, ja kāds kādam piebaksta. Un tā kā ļoti daudz interesanta mums vēl ir priekšā šajā te Latvijas-Lietuvas Rallycross čempionāta. Trešajā posmā. Jā, tā tad neplānota, bet rasē šobrīd tehniskā pauzīte, kas ir jāaizvada, kas jādara, jādara. Gaidam braucienu startu. Lūk, tā ir izskatās, ka šī pauze arī ir pietuvojusies noslēgumam laimīgām beigām. Un tas nozīmē, ka pēdējās cerības brauciens BMW RX 3000 klasē ir gatavs startam. Un tiesneši savā starpā sazinās, ka trasa ir brīva, kronometrāža kārtībā, starta laukumā viss ir kārtībā. Tātad viss ir sagatavots, lai mēs varētu sākt šo te braucienu BMW klasei. Ilga gaidīšana parasti nozīmē aizraujošas brauciens. Arī šodien divas reizes to pierādīja, tā kā esam kādu laiku viņus pasildījuši starta laukumā. Un tātad pirmā rinda Grēns, Zemes un Gelžīnis un vispāriem Mārs Druma no otrās rindas jau ir starp līderiem, bet aiziet bakstīšanās un stumdīšanās. Saies? Ne visiem, bet aizbrauc līderu pozīcijā mums šobrīd liekas. Jā, apgriežās daug kilo šobrīd un arī Lapiņš ir ārpus trases un ārpus trases. Vēl vairāki dalībnieki, jā, tad Emils Skuja bija ārpus trases, bet liekas, ka līder pozīcijā šobrīd mums ir nonācis. Dailis Jansons, džokera aplī Māris Drūva pēc lieliska starta. Viņš bija ceturtais un uzreiz dodas džokerī. Neslikta stratēģija, viņam vienīgi ar Mārtiņu Lapiņu vēl jāsadala šī ceturtā pozīcija. Ir pēc džokera Māris Drūva ir atpakaļ savā ceturtajā pozīcijā. Jansons pirmais
Grēns otrais, Lietuvies Galžīnis trešais, Māris Drūva ceturtais, Mārtiņš Lapiņš piektajā vietā, un tālāk sestajā vietā Skuja, Dzenis, Valēnis un Daugelo šobrīd. Un tad Dēls Jansons vadībā džokerī dodas Dēls Jansons kā līderis un arī Lietuvietas Galžīņas no trešās pozīcijas. Ilgons Grenčs šobrīd paliek pamatrasē, bet galvenā intriga ir, ko iegūs Māris Drūva, kurš jau ir bijis džokerī, neko neiegūst. Viņš paliek tajā pašā ceturtajā vietā. Šobrīd atliek cerēt vai uz to, ka Ilgons Grenčs būs lēns no līdera pozīcijas dodoties džokerī. Vai nu tas, ko es jau minēju, tagad ar elkoņiem. Ja Drūva grib tikt finālā, tad ar elkoņiem nekas cits neatliks. Ilgons Grenčs vadībā, bet viņš nav bijis džokerī. Pārējie sakotāji džokera apli jau ir veikuši. Gan Jansons, gan Gelžīnis, gan Drūva. Nu, vai Grenčs tagad tēmēs džokerī? Nē, aizbrauc garām džokerijai. Jansons otrais, Gelžīnis trešais, Drūva ceturtais, Lapiņš piektais. Skuja sestajā vietā, Raita Dzenis septītais, Kristaps Daugelo astotais un Edgars Valēns 9. Visi 9 joprojām brauc. Lapiņš ir pietuvies Drūvam, sāksies šķiet, jeb atsāksies viņu savstarpējais duels. Lapiņš trāpa Drūvas mašīnai pa aizmuguri un liks izsīt no trajektorijas, vai arī Drūva pats pārgrinzējās. Redzēsim, kā to traktēs tiesneši, bet Lapiņš tiek garām Drūvam ar kontaktu starp abām mašīnām. Ilgons Grenčs šobrīd vadībā. Tagad dodas džokerī. Nu, un tātad šobrīd faktiski lielā mērā izšķirās tas, kuri braucēji dodas uz finālu, kuri nē. Grenčs saglabās līdera pozīciju vai izkritīs no trīnieka. Gelžīnis izkrīt no trīnieka, jo viņš paliek lēnāks, viņam arī Māris Drūva. Turpinās blakus strāpa betonā šobrīd. Gelžīnam neatstāja vietu un viņš iebrauc betonā. Grenčs pēc džokera ir vadībā. Jansons otrais, Lapiņš trešais, Drūva ceturtais. Emils Skuja jau piektais, sestajā vietā. Daugelo septītais, Valēnis astotais, Dzenis, bet Gelžīnis pēc sāna kontakta tiek atstāts trases malā ar visticamāk nolaust riteni un izskatās, ka arī pārsistu dzešlēšanas sistēma aizgaita vaiks pa gaisu uzsita diezgan pamatīgi. Lūk kāds pēdējais cerības brauciens ar kontaktiem, ar cīņām. Nu, nezinu, šie rezultāti paliks nemainīgi. Tur ir epizodes, ko tiesnešiem arī būs jāapskata un jāizskata, tāpēc teikt precīzi, kuri trīs braucēji jau ir finālā, laikam vēl ir pāragri šajā klasē. Tur bija ko ņemties. Tātad gan Mārtiņš Lapiņš gan agresīvi pret Māri Drūvu nostartēja, lai gan, nu, kā jau teicu, lai tiesneši traktē, vai Māris vienkārši pārbremzējās, vai Mārtiņš trāpīja viņam aizmugurē un izsit no trajektorijas. Tāpat arī Māris Drūvu pats, nu, varētu dažādi traktēt šo te situāciju ar lietuvieti, vai neatstāja vietu, vai bija sāna kontakts, kas ir atļauts. Tā kā tur būs kino vakars tiesnešiem, ko paskatīties un ko pavērtēt. Jā, tā ir noslēdzies mums šobrīd pēdējās cerības braucienu komplekts. Trīs kuplāk apmeklētās klases šos braucienus jau ir aizvadījušas. Nu, un tagad gaidam finālu. Tad viss sagatavots pirmajam šīs dienas finālam. Jāris Kausa klases fināls, kurā noskaidrosim šī te posma sezonas trešās sacensības uzvarētāju. Uzmanību startam aiziet. Liekas, ka iztiek bez pāragriem startiem. Viss kārtībā Šulinskam lielisks starts. Galvenais favorīts jau šobrīd nesās uz pirmo pagriezienu līdera pozīcijā. Linārds Jasons pa iekšmalu liekas izvirzīsies otrajā vietā, tā arī ir, un tur sagriež šobrīd Roberta Purmali. Un turpat arī Toms Bumbiers paliek, turpat iesprūs liekas, ka arī Katrīna Kliščevska tā ir, bet līdera pozīcijā Šulinskas, Linārds Jasons otrais, Igaunis Koks trešajā vietā, Hanna Mūniet ceturtā, Toms Bumbiers piektais, Jansons sestais, Kliščevska septītā un astotajā vietā Reina Magī, un devītais turpina braucienu Roberts Purmalis, bet ļoti tālu aiz visiem pārējiem. Viņš ir viens no ātrākajiem šajā klasē. Izskatās, ka priekšējā kreisā riepa vai tik arī nav pārsista. Un līdz ar to būs grūti ķert, vai pat neiespējami ķert. Sakotājs Šulinskas vadībā, Jasons otrais, Koks trešais, Lietuva, Latvija, Igaunija pirmajā trīniekā.
Kā nu Mūrnietis plaši izņem šo te garo pagriezienu, kas nav nepareizi, ja neaizbrauc vienīgi pa tālu netīrie trases daļā. Bet viņa tātad turā šobrīd 4. Vietā, 5. Vietā Toms Bumbiers. 6. Pozīcijā Valts Jānsons, 7. Reina Magī un 8. Katrīna Kliščevska, 9. Roberts Purmalis, kurš pamet, diemžēl trasi, izstājas pavisam. Jā, nu īsti nav ko ķert šādā te situācijā ar sabojātu mašīnu. Šulīnskas vadībā, Jānsons 2. Koks 3. Hanna Mūrnietis 4. Izlido nedaudz no trases Toms Bumbiers saglabā 5. Vietu. 6. Pozīcijā Valts Ernests Jānsons, 7. Igaunis tātad Rūdī Reina Magī un 9. Vietā Katrīna Kliščevska. Nu, cīņa par 2. 3. Vietu sāks āsināties. Koks nāk virsu Jasonam cīņā par 2. Pozīciju. Koks dodas džokerī, jā, viņš saprot, ka viņš ir uzņēmis tempu ātrāku nekā Linards spēja turēt, un tāpēc mēģina izspēlēt džokeri cerībā. Tikt Jasonam priekšā pēc tam, kad Linards dosies džokerāplī. Šulīnskis tikmēr pārliecinoši pirmais, 2. Vietā Jasons arī pēc džokerāpļa. Koks ir 3. Pozīcijā, nav zaudējis vietas un līdz ar to varēs turpināt neklātienas cīņu ar Jasonu. Toms Bumbiers 4. Hanna Mūrnietis 5. Jānsons 6. Kliščevska 7. Reina Magī 8. Braucēji šķiet izretojušies, bet tur ir apslēptas dažas bumbas šajā situācijā, jo džokera apļi izspēlēs pozīcijas. Un džokerī dodas Linards Jasons, ļoti izšķiroša cīņa šobrīd džokerī un pamattrasē par 2. Vietu šajā braucienā. Koks ir priekšā Jasonam. Vai Igaunim izdosies nostabilizēt pozīciju? Jasons vēl mēģina paķert uz izbrīnu priekšā braucošo konkurentu, bet konkurents neizbrīnās. Viņa turpina braucienu 2. Vietā. Jasons 3. Toms Bumbiers 4. Hanna Mūrnietis 5. Katrīna Kliščevska 6. Valts Jānsons 7. Un Rūdī Reina Magī 8. Jasons iet uzbrukumā kokam. Cīņa par 2. Vietu vēl nav beigusies. Koks gan šķita ātrāks, tad, kad viņš brauc aiz Jasona. Nu, tagad mainītās pozīcijās, varbūt arī šī stresa noturība pamainās 2. Virzienā. Tikmēr līderi Šulīnskis iebrauc džokera aplī, vai tas apdraud viņa līderu pozīciju? Izskatās, ka nē. Un Lietuvieti Šulīnskis šobrīd vadībā Jāris Kausā ļoti pārliecinoši, vēl jau vairāk aizmugurē braucošie savā starpā cīnās par 2. Vietu. Skaidrs, ka kaut kas brauc ātri, bet nu, tāpat ar vienu aci jau droši vien pievaktē, kur ir konkurents. Un līdz ar to varbūt kaut kādas sekundes simdaļas katrā pagriezienā pazūd nosacītajā cīņā par līderu pozīciju, tā kā liekas, ka Šulīnskis ļoti pārliecinoši dodas pretī uzvarai šajā finālā un šajā sezonas 3. Posmā. Joprojām cīņa par 2. 3. Pozīciju. Jasons neļauj kokam atrauties. Toms Bumbiers 4. Vietā, Hanna Mūrniece 5. Katrīna Kliščevska 6. Jansons 7. Reina Magī 8. Un uz finīšu brauc šī brauciena dalībnieki šobrīd pēdējā aplī un Šulīns, kas sasniedz uzvaru Latvijas-Lietuvas čempionāta 3. Posmā šeit Igaunijā. Lietuvietis 1. Igaunis, Koks 2. Latvietis Linards Jasons 3. Vietā, Toms Bumbiers 4. Hanna Mūrniece 5. Katrīna Kliščevska tulīt 6. Pozīcijā, Valts Jansons 7. Rūdī Reina Magī 8. Vietā, tas arī viss no braucošajiem automobīļiem. Viens nebraucošs, diemžēl, arī šajā finālā. Tātad izstājās Roberts Purmalis pēc incidenta 1. Pagriezienā uzreiz pēc starta. Nu, tur šķiet kāds piepalīdzēja šim incidentam izveidoties atkal tiesnešiem darbiņš, bet nu, tāds darbiņš. Jā, tāds darbiņš gan jau izvērtēs, gan jau sapratīs un varbūt arī kaut kas fināla rezultātos mainīsies pēc šīs te izskatīšanas. Mēs soļojam tālāk. Nākamais fināls. Un nākamais fināls ir Lada RX klases automobīļiem. Pirmajā starta rindā Niks Mežiņš, Mārtiņš Muraška un Viktors Ellers. Attiecīgi 18. Numurs Mežiņam, 82. Muraškam un 32. Elleram. Un otrajā rindā Normunds Dobums. Armands Ķēniņš vēl nav, bet tūlīt būs, un Niks Cinītis arī ir gaidāms starta laukumā. Lūk, tikmēr pirmais trīnieks Jāris Kausā veic goda apli un atgriežas šobrīd.
dalībnieku parkā. No, tātad Kērņu Šulinskas pirmā vieta, Alberts Koks otrā vieta, Linārds Jasons trešā pozīcija un dodas spēkrati uz slēgto parku. Jā, visi seši finālā paredzētie Latvijas RX klases braucēji starta laukumā. Priekšbraucieni bija gana korekti šai te klasei. Bija pa kādam incidentam, bija pa kādai tādai asākai cīņai, bet patiesībā nekas tāds ļoti piemināms un ļoti izskatāms negatīvs netika piedzīvots. Nu, bet fināls, tūlīt redzēsim. Vai braucējiem arī finālā izdosies tik ļoti korekti vienam ar otru tikt galā. Jā, nu lūk, tātad gaidam Latvijas RX finālu. Pirmajā posmā biķenniekoši šogad Rīgā uzvaru sasniedz Kristaps Martīnovs, kurš šajā sacensībā nemaz nepiedalās. Otrajā posmā Barona trasē Jēkabpils pusē Biržos tur uzvaru izcīnīja Niks Mežiņš. Tas pats, kurš šobrīd finālā stāv pirmajā starta vietā. Tātad viņš arī kopvērtējuma līderis attiecīgi pēc diviem posmiem un šobrīd ceļā uz vēl vienu uzvaru. Un ja tā, tad nostabilizēsies kopvērtējuma vadībā pēc sezonas pirmās puses. Bet vēl priekšā septiņi apļi, kuru laikā tad arī noskaidrosim trešā posta uzvarētāja. Vai tas būs vēlreiz Niks Mežiņš vai kāds cits aiziet starts un Mežiņam labstarts arī Elleram. Muraškam pirmais starta rāviens varbūt nebija labākais, bet uz pirmo pagriezienu braucot tieši viņš izskatās, ka izmantos iekšmales priekšrocības un izvirzīsies vadībā. Tur putekļi pa gaisu ir Ellers un Dobums iesaistās savstarpējās cīņās. Dobums paliek sagriezies ar skatu pretējā virzienā, bet vadībā mums Mārtiņš Muraška. Niks Mežiņš otrajā vietā, Niks Cinītis trešajā pozīcijā. Armands Ķēniņš ceturtais, Viktors Ellers piektais un Normunds Dobums ar labu gabaliņu. Starp priekšā braucošajiem šobrīd sestajā vietā. Viktors Ellers pēc neveiksmīgā starta no pirmās rindas atkritis uz piekto vietu, iebrauc džokerī. Vai viņam izdosies saķert priekšā braucošos tik pārliecinoši, lai pretendētu uz godi pjedestālu, kuru pēc kvalifikācijām varbūt nedaudz bīstālojies Viktors arī finālām. Vērosim, Mārtiņš Muraška vadībā, Niks Mežiņš otrais, Niks Cinītis trešais, Armands Ķēniņš ceturtais. Viktors Ellers piektais un Normunds Dobums sestajā vietā. No vadošiem braucējiem džokerī šajā aplī nedodas neviens. Tātad intrigas saglabājas. Šobrīd aktuālāka cīņa veidojas par 3. un 4. pozīciju. Armands Ķēniņš mēģina ķert Niku Cinīti cīņā par 3. vietu. No Viktoram Elleram jālido, viņš to arī dara. Nokļūdās Armands Ķēniņš nedaudz un liekas, ka gandrīz nokļūdījās arī Viktors Ellers, bet savāca mašīnu pēdējā brīdī. Ellers labi tuvojas Ķēniņam un pārējiem priekšā braucošiem džokerī. Pirmie divi nedodas, pirmie trīs arī nedodas. No ceturtās vietas džokerī šobrīd dodas Armands Ķēniņš. Viktors Ellers paceļas attiecīgi uz ceturto pozīciju. Mārtiņš Muraška joprojām pirmais, Niks Mežiņš otrais, Niks Cinītis trešais. Viktors Ellers ceturtais, bet tagad viņam jāsāk no Armanda Ķēniņa uzbrukumiem.
Līdz šim viņš varēja braukt nebēdājot par to, kas notiek aizmugurē. Tagad jāsāk pievaktēt pozīciju. Priekšā Niks Cinīts pieļauj nelielu kļūdu, izslīd mašīnu pa daudz ārējo malu. Murāški pirmais, Mežiņš otrais, Murāški džokerī un arī Mežiņš džokerī. Un Niks Cinītis arī dodas uz džokeru aplu un Nikam ir problēmas. Kāds dūmiņš parādās bišķīt no mašīnas, varbūt kaut kur spārns skaras klāt riepai. Pagriezienā mašīna sasvērās un parādījās dūmi. Un cīņa par piedestālu Viktors Ellers liekas, kā atgriežas šobrīd trīniekā. Un tūlīt saņem sitienu no Nika Cinīša, bet notur šo uzbrukumu. Tikmēr Niks Cinīts un Armands Ķēniņš mēģina cīnīties par 4. Pozīciju. Ķēniņš meklē ceļu garām ar sānu kontaktu, mēģina aizspies cīnīti uz līkumu ārmalu, neizdodas. Tikmēr Ellers priekšā nokļūdās, tas nozīmē, ka cīņa par 3. Vietu liekas, ka vēl nav galā. Un tātad pirmās divas pozīcijas šobrīd ir Mārtiņš Morāška un Niks Mežiņš. Niks nebija īsti radošs attiecībā uz džokeru aplē, brauc līdzi līderim. Tas nozīmē, ka ja viņš grib mainīt pozīcijas, tad tas būs jādara tiešā cīņā. Pēdējā aplī dodas šobrīd brauciena līderi. Un drīz to darīs arī vispārējie, trešās vietas dalītāji. Un tātad Mārtiņš Murāška, Niks Mežiņš uzsāk pēdējo aplī pirmajās divās vietās. Viktors Ellers stabilizē savu trešo vietu. Un cīnīts ar ķēniņu turpina savu cīņu, nu jau vairs gan tikai par 4. Pozīciju. Ellers abus ir apspēlējis. Normunds Dobums braucien turpina 6. Pozīcijā bez īpašām cerībām pozīciju tātad uzlabot. Un ķēniņš atrod iekšmalu. Vai spēs to izmantot līdz galam? Īsti nē. Nav vietas līkuma iekšmalā. Cīnīts notur šo te pozīciju, bet mums ir uzvarētājs Latvijas klasē šajā te trešajā posmā Latvijas Lietuvas čempionātā. Mārtiņš Murāška izcīna uzvaru Igaunijā, Niks Mežiņš otrajā vietā un Viktors Ellers finišu sasniedz trešajā pozīcijā. Ceturto vietu notur smagā cīņā Niks Cinītis, Armands Ķēniņš. Piektajā vietā tikmēr žiguļi griež saulītes, rāda trikus un priecē gan sevi, gan līdzjutējus. Normals Dobums arī sasniedz finišu pēc neveiksmīga starta. Arī droši vien būs jāpapēta tieši, kāpēc šis starts bija neveiksmīgs, ja pareizāk lielais garais pagrieziens. Viņš ir tāds garš un stiepjams un skaidrs, ka provocē tur dažādas incidentas un arī mašīnas ir tādā pietiekam pamatīgā slodzē, kur atliek tikai pieskārties un šī mašīna noraujas no ceļa un notiek sagriešanās. Jā, nejam tālāk, bagīveidīgie, ekstrīma klase, četri gan tikai dalībnieki, divi igauņi, divi Latvijas braucēji. Igauņi līdz šim trijās kvalifikācijās pārliecinoši dominē. Tēc var visas reizes pirmais, Kristo Kūts visas reizes otrais. Viss reizes trešais Elvija Zaķītis un viss reizes ceturtais Bruno Blumbergs. Tad nu visi jācer četri, pagaidām redz trīs gan tikai uz startu šobrīd. Bet jācer, ka būs visi četri. Jā, ir arī ceturtais aiz stūra redzu un būs tad visi četri dalībnieki. Trasē nedaudz uzkopšanas darbi, šis te pirmais, otrais pagrieziens tiek piekārtots patīrītas smiltis, lai tik traki neslīd, bišķiņ jau ir jāslīd, bet tik traki nevajag. Un tātad ekstrīma klases braucēji varēs braukt gan tīrā trasē pirmajos pagriezienos. Ekstrīma klasē tātad pirmajā posmā Rīgā uzvaru sasniedza
tēcvāre, tas pats, kurš šobrīd līderis pēc kvalifikācijas vismaz šajā cīņā. Otrajā posmā viņš nestartēja un šobrīd trešajā posmā viņš atkal ir galvenā favorīta statusā. Vismaz pēc kvalifikācijas rezultātiem spriežot otrajā posmā uzvaru sasniedza lietuvietis Madzavarskis, kurš savukārt nestartē šajā sacensībā. Tā kā rezultāti līdz ar to būs interesanti. Nu, un piedaloties cītīgi visos posmos, Blombergam un Zaķītim ir iespēja arī savā starpā dalīt kopvērtējumu pirmās pozīcijas. Ja nevienmēr izdodas uzvarēt posmu atsevišķi, tad krātie punkti palīdz, protams, atrauties no sekotājiem kopvērtējumā. Nu, un savā starpā, jā, Elijam Zaķītim un Bruno Blombergam jācīnās par pirmajām divām pozīcijām kopvērtējumā. Tā kā viņu iekšējais cīniņš, iekšējais duels varbūt kādreiz paliek ēnā, nu, vismaz pēc šīs dienas spriežot igauņu panākumu ēnā, tad savā starpā viņiem tas ir svarīgi, jā, kā kurš kurā pozīcijā finišē. Nu, tad Elvija Zaķīte šajā sacensībā ar vienu no Igaunijas bagiem startē. Pēdējā brīža risinājums pēc viņa mašīnas tehniskām problēmām. Tā kā trīs ļoti līdzīgi Extreme Cross Kart šobrīd uz starta. Visas trīs Igaunijas mašīnas, vienā no tām ar 61. Numuru Elvija Zaķītis, ar 24. Numuru otrajā rindā krietni atšķirīgākais Semok ražojums Bruno Blumbergs. Nu, un divi igauņi, 15. Numurs tēcvare un 17. Numurs Kristo Kūts ir uz starta. Nu, tā viens šķiet, ka gan trase, gan cita dienesti ir gatavi sākt šo te braucienu. Tā kā pavisam drīz mēs varētu redzēt arī startu Extreme klases finālam. Jā, tātad šobrīd galvenais tiesnesis dod ziņu visiem pārējiem saviem kolēģiem, ka viss ir sagatavots Extreme klases fināla startam. Un uzmanības startam aiziet. Un starta vadībā pēc vare Kūts un ļoti labs starts no otrās rindas arī Blumbergam. Jā, un Blumbergs ir priekšā Zaķītim, tas, ko es teicu, iekšējais latviešu duels. Kas kopvērtējuma kontekstā ir svarīgi. Un šobrīd tātad šķiet, ka vadībā ir tēcvare. Tā arī ir Kristo Kūts otrais, Bruno Blumbergs trešais, Elvija Zaķītis ceturtajā vietā, Zaķītis dodas Joker aplī. Klasiska un pareiza stratēģija no pēdējās vietas uzreiz izpildīt šo te garāko apli. Tā teikt, formalitāte izpildīt un var ķert priekšā braucošos. Tēcvāra vadībā Kristo Kūts otrais, Bruno Blumbergs trešais, Elvijs Zaķītis ceturtais. Šobrīd šķiet lielākā intriga varētu būt kā reiz starp abiem latviešiem, jo atšķirībā no kvalifikācijas braucieniem Blumbergs ir priekšā Zaķītim. Zaķītis gan jau ir noķēris tautieti un Blumbergs atrisina situāciju, arī viņš dodas džokerī, izvairoties no kontaktcīņām, tūcīņām ar Elviju, un nu jau viss nostājas tādos diezgan klasiskos rāmjos. Tā, tas bija šodien visas dienas garumā, tēcvare, Kristo Kūts, Elvijs Zaķītis un Bruno Blumbergs. Tā, šodien šis te klases pozīcijas sadalījums bija visas dienas garumā. Vai fināls paspēs kaut ko mums samainīt un pārsteigt? Atlikuši vairāk kā trīs apļi, lai to noskaidrotu. Braucienu vidū šobrīd esam.
Pēc vāri pirmais, Kristo Kūts turpat, bet lai uzbruktu par tālu. Zeķītis atraujas no Blumberga. Pagaidām nesējas intrigu šajā braucienā. Viss mierīgi, viss pēc scenārija. Tēcvāre vadībā. Kristo Kūts otrais, Elvijs Zaķītis trešais un Bruno Blumbergs ceturtais. Divi ap līdz finišam braucienu dalībniekiem. O, un interesanti, ka parādās tvaiki no braucienu līdera mašīnas aizmugurs. Vai tik nebūs temperatūra uzkāpusi brauciena līdera bagijam. Tēcvāre dodas džokerī. Vai šis te tehniskais elements kaut kā var pamainīt mums līderu, ap divu līderu. Šobrīd Joker aplī gan Vāre, gan Kūts, bet tas nekā neuzlabo latviešu pozīcijas. Bet, kā tautā saka, Vārā šobrīd ētavārs mašīna. Liekas, ka viņš arī pagriezienās sāk saudzīgāk braukt, negriež motoru tik cītīgi kā iepriekšējos apļos. Nu, vajadzētu pietikt vienam aplim dzesēšanas šķidruma. Nu, kādu laiciņu var pabraukt arī bez uzvaras vārdā. Atrāviens ir pietiekams. Tēcvāre drīkst nedaudz vēl samazināt tempu, ja tas ir nepieciešams tehnikas taupīšanas ziņā, bet izskatās, ka viss jau ir sakārtots. Tēcvāre izcīna uzvaru Extreme klasē. Pirmajā posmā uzvara, otrajā posmā nestartē, trešā posmā atkal uzvara. Un arī ar visu izlaisto posmu šādā režīmā viņš var uz sezonas beigām pretendēt uz pirmo vietu Latvijas-Lietuvas čempionāta kovērtējumā. Jā, tātad tēcvāra pirmā vieta, Kristo Kūts otrais, Elvijs Zaķītis trešais un Bruno Blumbergs ceturtajā pozīcijā. Ejam tālāk super 1600 klase, seši dalībnieki, divi Latvijas braucēji, Mārtiņš Špīķis un Uģis Traubergs, trīs lietuvieši, Rītis Gurklis, Rītis Rutkausks un Audrijus Skragas un viens igauņu braucējs Andrejs Sauliks. Tad nu, dosies dalīt uzvaru favorīti. Ja atļaus prognozēt, tad Gurklis un Kragas, bet Mārtiņš Špīķis ļoti, ļoti turpat ar viņiem kopā. Arī dala pirmā trīnieka pozīcijas. Vienā no kvalifikācijām Mārtiņam izdevās apspēlēt Kragu ar Džokera apļu palīdzību. Pirmā rinda ļoti objektīva rezultātu un spēku samēru ziņā pēc šodien vērotā. Jautājums, kādā secībā viņi savā starpā sadalīs šīs pozīcijas un vai gadījumā kādam no otrās rindas arī neizdosies iesaistīties šajās te cīņās. Pirmajos divos posmos gan Rīgā, gan Biržos uzvaru sasniedz Rītis Gurklis, zaļā Škoda. Tā kā viņš uzskatāms par galveno favorītu. Viņam arī pirmā starta vieta šajā braucienā. Pirmajā posmā otrajā vietā bija savukārt Kragas, sarkanā Škoda. Un trešais bija Rītis Rutkausks, savukārt tas, kurš šodien stāv otrajā fināla starta rindā. Un pirmais trīnieks iepriekšējā posmā biržu trasē, tad Gurklis, Spīķis Mārtiņš bija otrais. Un trešajā vietā pēc diezgan dramatiska fināla Andrejs Sauliks, igaunis, kurš arī šodien ir otrajā starta rindā. Tā kā arī viņš kaut kādā brīdī savu vārdu var teikt, nu, trīniekā var nokļūt, protams, jebkurš no šiem te sešiem finālistiem atkarīgs, kāds ir scenārijs šim te fināla braucienam. Tātad pirmā rinda vēl vienreiz Rītis Gurklis, Audrijus Kragas un Mārtiņš Špīķis. Otrā rinda Rītis Rutkausks, Andrejs Auliks un Uģis Traubergs. Jā, tas pats Uģis Traubergs, 2000. Gada Eiropas autokrosa čempions divīzija 1 klasē. Nu jā, un ja par tehnisko sastāvu pirmajā
rindā visas trīs Škoda Fabijas. Otrajā rindā Rītam Rutkauskam Folland Racing Audi mašīna. Igauniem otrais Golfs un Uģim Traubergam nevairāk, nemazāk kā Lada automašīna. Nu, ko šķiet, viss tūlīt būs sagatavots startam Super 1600 klases finālā. Nu ko, vai Mārtiņiem Spīģim izdosies atrast risinājumu, kā tik galā ar abiem ātrajiem lietuviešiem tūlīt redzēsim hopā. Pāragri starts Uģim Traubergam, vai netiek fiksēts? Vismaz liekas, ka izkustējās, tūlīt redzēsim tiesnešu risinājumus, bet no starta varībā Kragas. Rutkausks šobrīd ceturtajā vietā. Rītis Gurtlis pirmo divu posmu uzvarētājs šobrīd otrais, Mārtiņš Spīģis trešais. Rutkausks ceturtais, Traubergs piektais un Auliks sestajā vietā. Acīm redzot sensoriem pāri, Uģis Traubergs nepārbrauc, līdz ar to pāraga starts netiek fiksēts. Un trāpīja nedaudz Rutkauska mašīnas aizmugurē pēdējā brīdī. Uģis Traubergs mēģināja bremzēt, liekas, ka bija ieraudzījis kādu šķirbu iekšmalā, kur varētu mēģināt mesties iekšā, bet Rutkausks nosedza šo te iespējamo spraugu. Un līdz ar to Uģim nācās bremzēt jau pret konkurentu mašīnas pakaļējo buferi. Audrijus Krākas šobrīd vadībā, turklāt diezgan izveidojas pārsvaru ir jau pirmā apļa laikā. Rītis Gurklis otrais, Mārtiņš Spīķis trešais, Rītis Rutkausks ceturtais uz piekto vietu paceļas Andrejs Sauliks līdz ar Uģi Traubergu došanos džokerī. Nu jau atkal šķiet, ka Gurklis pietuvojas nedaudz Kragam cīņā par pirmo pozīciju. No līderiem pagaidām džokerī nebrauc neviens. Mārtiņš Spīķis turpat aiz līderiem ir, bet tā īsti līdz priekšā braucošā Gurkļa buferim netiek. Tikmēr Rutkausks ir džokerī, Auliks līdz ar to viņam nonāk priekšā ceturtajā pozīcijā. Pirmā trīnieka cīņas. Nu, šobrīd jāsaka abu lietuviešu cīņu par pirmo vietu. Tātad Kragas pirmais un pirmo divu posmu uzvarētājs Gurklis otrajā vietā. Es pieļauju, ka Gurklim gribētos pagarināt uzvaru sēriju. Viņš arī joprojām to var izdarīt. Ar ātriem apļiem un labu džokera stratēģiju. Tā vēl netiek izmantot. Mārtiņš Spīķis dodas džokerī. Tajā brīdī, kad viņam liekas, ka lietuviešu sāk nedaudz traucēt, Mārtiņš dodas džokerī un liekas, ka viņam vajadzētu trešajā vietā arī atgriezties pamatrasē. Tā arī ir Auliks un Rutkausks ir pārāk tālu. Tā kā Mārtiņam šobrīd vienkārši jāražo lieliski apļa laiki un jāmēģina pietuvoties lietuviešiem, kuri vēl nav bijuši džokerī. Tikmēr Uģis Traubergs šķiet ir pazaudējis priekšējo kreiso riteni un viņam īsti augstāk par sesto vietu šobrīd izskatās, ka neizspīd. Un tad abi lietuvieši vai kāds dodas džokerī līderis, Krākas dodas džokerī. Mārtiņam Spīķim jālido ļoti ātri, bija diezgan liela starpība metru ziņā starp viņu un starp līderi, bet jā, tā arī ir Krākas izbrauc no džokera apļa priekšā Mārtiņam Spīķim. Rītis Gurklis vadībā, Krākas otrais, Spīķis trešais. Nu, teorētiski Mārtiņam vēl ir izredzes pacīnīties ar Gurkli, jo Gurklis bija otrajā vietā. Krākas kā līderis atgriezās priekšā Mārtiņam, bet ja Mārtiņš būs ātris, tad Gurklis varētu ciest zināmus zaudējumus, ja Mārtiņa apļa būs ātri. Tomēr arī Gurklis, atbrīvojoties no Krākas, iespējams palielina ātrumu. Un šobrīd šis izšķirošais brīdis ir klāt, jo Gurklis ir džokerī. Cīņa par uzvaru un lietuvieši ir blakus un Gurklis izvirzās vadībā. Un tad Rītis Gurklis izvirzās vadībā un ir ceļā pēc trešās uzvaras. Krākas ir otrais, Mārtiņš Spīķis trešais un šādi šis te fināla brauciens arī noslēdzas. Rītis Gurklis izrauj uzvaru pēdējā brīdī. Audrijus Krākas otrajā vietā un trešajā vietā Mārtiņš Spīķis. Ceturtais Andrejs Auliks, piektajā vietā Rītis Rutkausks un sestajā vietā zaudējot līderiem aplī Uģis Traubergs ar noplēstu priekšējo kreiso riepu. Nu lūk, 2000 superklases fināls stājas uz starta. Vajadzētu būt deviņām mašīnām un vajadzētu būt interesanti.
2000 super, ir super 2000 Rallycross versijā, krosā otrādāk saka, jā, bet Rallycross versijā super 2000 klase, pirmā rinda. Pirmā starta vieta Valdis Mikuzis, lietuvietis, ar 1600 kubikcentimetru mašīnu, ar mazāku drīkst braukt pie lielajiem, jā. Un viņam pirmā starta vieta, šīta mašīna ir arī attiecīgi vieglāka, pēc svaru tabulas, tā kā viss izredzes Mikužim ir sasniegt uzvaru, ko viņš izdarīja pirmajā posmā, otrajā posmā, kad viņš bija otrajā vietā, Ivo Gabrāns viņa apspēlēja. Bet tad jā, pirmajā rindā arī Ivo Gabrāns un pirmajā rindā arī Maija Stakena, kura par spīti tehnikas problēmām trešajā braucienā tomēr ir saglabājusi vietu pirmajā rindā finālā. Otrajā rindā Kristaps Kasparovičs, Oskars Safonovs un Marek Sasariņš. Un trešajā rindā visi trīs pēdējās cerības brauciena līderi Lenārs Patriks Lepsis, Jānis Saulīte un Jorens Ikers. Visi deviņi kaujas gatavībā. Nu, lūk, viss sagatavots Super 2000 klases finālam, un tātad lielā cīņa Mikužis, Gabrāns, Stakena, galvenie favorīti, un visi pārējie, kuri var pārsteigt šajā dienā. Aiziet starts! Maijai Stakenai labs starts. No sākuma būs ārmala, pēc tam iekšmala, un izskatās, ka Stakena arī ir tā, kur aizbrauc līderu pozīcijā, un tur ļoti pārliecinoši. Ivo Gabrāns arī tiek garā Mikužiem, Mikužs iepinas arī aiz Safonovu Kasparoviču un arī Jānis Saulīte aizbrauc garām. Ļoti neveiksmīgs starts kopvērtējuma līderim šajā te klasē. Atstāja viņu gandrīz pēdējo, nevis gandrīz, bet atstāja pēdējo. Vai tik nav problēma kā lietuviešu mašīnai? Vai nu tik ļoti izstūma viņu no trajektorijas? Nē, ir tehnikas problēmas, tāpat kā Jorenam Ikeram arī liekas, ka īsti nav tas temps, kuru viņam gribētos, bet Maija Stakena vadībā Ivo Gabrāns otrais, Kristaps Kasparovičs trešais, Oskars Safonovs ceturtais, Jānis Saulīte piektais, Lenārds Patriks Lepsis sestajā vietā, septītais Mikužs, astotais Ikers, pazudis ir Mareks Asariņš, to man redz svota. Tad ir izstājies arī viņš. Nu, redzēsim, kā ies Mikužim un Ikeram, viņi tur tad, liekas tādu pusspēku šobrīd brauc. Nu, vai arī vienkārši apmūlis pirmajā aplī un nedabūja to tempu, kuru gribēja. Abi ir bijuši džokerī. Varbūt, ka paspēs kāds saķert, bet redzēsim. Maija Stakena pirmā, Ivo Gabrāns otrais, Kristaps Kasparovičs trešais, Oskars Safonovs ceturtais, Jānis Saulīte piektais, Lenārds Patriks Lepsis sestajā vietā un cīņa par 7-8 vietu starp Mikuži un Jorenu Ikeru. Maija Stakena mēģina stabilizēt savu pirmo pozīciju, lai džokeru apmaksātu ar pārliecību un droši. Ivo Gabrāns mēģina turēt līdzi. Tātad pirmajā posmā uzvara Mikužim, otrajā posmā uzvara Gabrānam, šobrīd vadībā Stakena. Vai mums būs trīs dažādi uzvarētāji pirmajos trijos posmos? Ļoti iespējams. Maija stabilā aizved šobrīd savu braucienu. Ivo Gabrāns savu džokeri un atgriežas atpakaļ otrajā pozīcijā. Tā kā viņš ir vismaz otrajā vietā. Un dzenas pakaļ Maijai Stakenai šobrīd. Kristaps Kasparovičs trešajā pozīcijā, Jānis Saulīte ceturtais, Oskars Safonovs piektais, Lenārds Patriks Lepsis sestajā vietā un redz, kur gadījies, kur ne, Mikužis jau klāt. Tā kā temps ir, un arī Jorens Ikers turpat. Un izskatās, ka Mikužis tūlīt uzsāks cīņu par Lepšu turēto pozīciju šobrīd. Un Gabrāns jau ir pietuvojies Maijai Stakenai, bīstami tuvu. Maijai jāsāk domāt par ātru apļu laiku un džokera apli. Es domāju, ka viņi par to arī domā, kā reiz ļoti cītīgi. Jā, mēģina ir atrauties tā, lai Gabrāns viņai netiek garām. Tajā brīdī, kad Maija pat dosies džokerī, brīžiem šī atstarpa liekas ļoti samazinājusies. Garākos trases posmos, kā liekas, ka izstiepjas attālums starp līderiem. Maija tagad nē, nebrauc džokerī. Jāsākā cīņa šobrīd par 3-4 vietu abi. Es gribēju teikt abi jākapilieši dodas džokerī, bet nē, Kristaps Kasparovičs iebrauc džokerī, Oskars Safonovs neiebrauc. Maija Stakena vadībā, Ivo Gabrāns otrais, Jānis Saulīte tur šobrīd 3. pozīciju. Oskars Safonovs 4., Kristaps Kasparovičs 5., Lenārds Patriks Lepsis 6. vietā, viņam izdevies aizmukt no Valda Mikuža, Jorens Ikers 8.
Pārējo malu mēģina kaut ko jaunu atrast Kristaps Kefirovičs šajā te finālā, tāpēc gan nepamēģināt arī radius, var arī nostrādāt. Šis nebija tas gadījums. Vai stākens spītīgi nebrauc džokrī, tikmēr Oskars Fonos meklē ceļu garām Jānim Saulītem šajā trasē ir ļoti, ļoti grūti apdzīt, bet tas nebūs jādara, Saulīte dodas džokrī šobrīd pats. Un atbrīvo ceļu, un Maija Stakena tikmēr sasniedz uzvaru. Un otrajā vietā Ivo Gabrāns, trešajā pozīcijā Oskars Afonovs, ceturtais Kristaps Kasparovičs, piektais Lenārs Patriks Lepsis, sestajā vietā Jānis Saulīte, septītais Valdis Mikužis, tikai septītajā vietā pirmā posma uzvarētājs un otrā posma otrās vietas ieguvējs attiecīgi kovērtējiem līderis Mikužis, un astotajā vietā finīšu sasniedz Jorens Ikers. Jā, tad Maija Stakena pirmajā vietā, Ivo Gabrāns otrais. Dinamisks nobraucienā plus Maijai. Jā, tad Maija Stakena uzvara trešais uzvarētājs trijos posmos. Izskatās, ka Maijai šī trasa tik ļoti patīk, viņa varētu vēl riņķot, vēl vienu finālu dodiet, lūdzu, tagad. Bet ne, nu jau dodas uz slēgto parku. Nu ko, starta laukumā viņi, BMW RX 3000 klases finālisti. Un tātad pirmajā rindā mums BMW RX 3000 klasē pirmā starta vieta un izvēlējies ir vidu Kaspars Fritsons. Pirmajā rindā arī Kristaps Kronbergs un pirmajā rindā arī Lietuvietas Lūks Sidabras. Jā, ļaudis runā varētu būt pat uzskatāms par galveno finālu. Bet nē, visi fināli ir galveni, jo noskaidrojas uzvarētāji. Šis būs draisks viennozīmīgi. Cīns būs otrajā rindā Jānis Olle, Raivs Geriks un Raivs Galviņš. Un trešajā rindā Ilgons Grēns, Dails Jansons un Emīls Skuja. Jā, dikta labā garstāvoklī pie mašīnu stūrēm sēž šīs te klases dalībnieki. Pamāja, pavicina, pavingro, izvingrina pirkstus un gatavi doties savā finālā. Atkal neliet rases uzkopšanas darbi. Pirmajos līkumos jāpatīra smiltis, lai BMW braucēja uzreiz nesakrīt visi čupā. Jā, tātad pirmajā posmā šajā te klasē biķerniekos uzvarēja Māris Druva. Viņa pat nav finālā šajā te gadījumā. Otrajā posmā biržos uzvar sasniedz Raivs Galviņš ļoti aizraujošā dramatiskā finālā, kur uz uzvaru ļoti ilgi pretendēja Egars Tīdmanis, bet neliels tehnisks defektiņš džokerī atsvieda viņu, kā beigās izrādījās uz trešo vietu. Nu, un kopumā, ja nemaldos, sanāk tā, ka pirmā posma, pirmā trīnieka pozīciju ieguvēji neviens nebija uz piedestāla otrajā posmā. Nu, varbūt mums būs vēl trešais piedestāla ieguvēji komplekts šajā dienā trešajā sacīkstē. Latvijas-Lietuvas Rallycross čempionāta trešais posms, fināla fāze, BMW RX 3000 klase uz starta. Pirmā rinda Kristaps Kronbergs, Kaspars Fritsons un Lūks Sidabrs. Otrā rinda Raivs Geriks, Jānis Olle un Raivs Galviņš. Trešā rinda Ilgons Grēns, Dēls Jansons un Emils Skuja, tā kā šādi mums dalībnieki gaida savu finālu braucienu. Tīrošais traktors arī pamet trasi, tas nozīmē, ka trase būs tulīt sagatavota cīņām šajā finālā.
dienesti ziņo, ka viņi ir gatavi uzņemt šo finālu. Tiesneši gatavi. Starta laukumā viss kārtībā. Sekundu skaitītāji gatavi. Tas nozīmē, ka mums tūlīt sāksies lielais fināls. Jā, tātad sākam starta procedūru. BMW RX 3000 klase fināls, kurš būs pirmais no 18 šī posma dalībniekiem. Aiziet starts. Labs starts Kronbergam, pavaiž starts Sidabram pirmajā rindā, un tad nu viņi tur visi arī sāk samaisīties. Fritsons tikmēr atrod iespēju tomēr nonākt priekšā. Kronbergam un šobrīd tieši Kaspars Fritsons ir vadībā, Kronbergs otrais, Sidabrs trešais. Jansonam lielisks starts ceturtajā vietā, nu tālāk tur, ne, ceturtajā vietā Raivs Galviņš, piektais ir Jansons, sesto, septīto savā starpā mēģina satlīt Raivs Geriks Jāns Olle, turpat ir Ilgons Grēns, Olle un Grēns dodas žokarī, Emils, ko jeb paliek pamatrasē un šķiet pacelsies uz pozīciju numur septiņi. Kaspars Fritsons vadībā. Kristaps Kronbergs otrais. Džokerī bijušie Olle un Grēncevi noķēruši Emīls Kuju. Emīls pamatīgi bremzē pirms garā pagrieziena. Grēns atrod iekšmalu cīņā ar Jānu Olle. Šobrīd par astoto pozīciju viņi cīnās Einu Sazini. Patiesībā, kas tā ir par pozīciju, par kuru viņi cīnās, viņi ir bijuši Džokerī. Un ļoti iespējams, ka kāps uz augšu, tad, kad pārējie sāks braukt Džokerā plītā, tāpēc ir svarīgi sadalīt arī šo pozīciju. Raivs Geriks un Emils, ne, Emils nedodas. Emils, ko izskatījās, jau bija pagriezies Džokeri virzienā, bet neiebrauca. Raivs Geriks tātad ir Džokerī. Izbrauks viņš priekšā Grēnam un Ollem un pat blakus Emīlam Skujam un norauj Emīlam buferu un aizbrauc no notikuma vietas tālu prom. Tikmēr vadībā Kaspars Fritsons, Kristaps Kronbergs otrajā vietā. Dabras trešais, Raivs Galviņš ceturtais, Rēls Jansons piektais pie līderiem. Visi dikti aizdomīgi mierīgi. Aizmugurējie jau pārējie četri ir bijuši Džokera aplī. Nu, ko līderi savā starpā sāks risināt strateģiskos jautājumus. Neviens neiebrauc Džokerī. No pirmā piecinieka, kur vēl nav bijuši Džokera aplī. Fritsons pirmais, Kronbergs otrais, Sidabrs trešais, Galviņš ceturtais, Jansons piektais. Un pirmais no Džokera aplī bijušajiem ir Raivs Geriks, bet patālu no pirmā trīnieka. No, nākamais aplis, nākamā iespēja iebraukt Džokerī. Raivs Galviņš dodas Džokera aplī no ceturtās pozīcijas, cerībā, ka viņš varēs izbraukt šajā pašā pozīcijā arī atpakaļ pamata aplī un pietuvoties pirmajam trīniekam, lai uzkāptu uz godu pjedestāli. Jā, viņam tik tālu plāns nostrādā, tagad ir jāmēģina saķert priekšā braucošie. Kaspars Fritsons pirmais, Kristaps Kronbergs otrais, Lūks Sidabrs trešais, Raivs Galviņš saturēs, Raivs Geriks trāpa, Jansonam paiz mūru, pamatīgi sadursmes starp abiem diviem. Nu, neiegūst pozīciju šādā veidā, neiegūst arī jaunus draugus, viennozīmīgi Raivs Geriks ar šo manevru. Pats zaudē pozīciju šobrīd Emīlam Skujam, Emīlam norāvuši visus buferus ir. Raivs norāva priekšu, jo tagad arī pakaļēju jau ir noārdījis, tā kā. Buferu bende, tikmēr Džokera aplīk šobrīd Kronbergs un Sidabrs, un kur ir Galviņš? Vai būs priekšā? Kādam ir, kādam nav priekšā. Kronbergs atgriežas otrajā pozīcijā no Džokera aplī. Galviņš ir ielēcis pirmajā trīniekā, ticis garām Lukam Sidabram. Kaspars Fritsons vēl nav bijis Džokerī. Un tātad Fritsons pirmais, Kronbergs otrais, Galviņš trešais. Sidabrs ceturtais, Jansons piektais, Skujas sestais, Geriks septītais, Grēns astotais, Olle devītais, visi deviņi joprojām brauc. Un tātad laiks Fritsonam doties Džokera aplī, tā viņš arī dara. Vai viņa pirmo vietu kāds šobrīd apdraud, izskatās, ka nē, bet gaidām līdz pēdējam.
Fritsons brauc ārā no Džokera, Kronbergs ir par tālu. Kaspars Fritsons kļūst par trešo uzvarētāju šajā klasē trijos posmos. Arī citi ir Džokerī, tātad Fritsons finišā pirmais, Kronbergs otrais, Galviņš trešais. Sīdabrs 4. Raivis Gerīgs 5. Vietā, 6. Vietā Dēls Jansons, 7. Ilgons Grēns un cīņa par 8. Vietu. Jānis Ola izrauj 8. Pozīciju, 9. Vietā Emīls Skuja. Tātad visi 9 arī sasniedz finišu un dikti priecīgs. Protams, Kaspars Fritsons ļoti tāda droša, stabila, pārliecinoša uzvara ar veselu mašīnu, nenorautiem buferiem. Lielisks sniegums Fritsona izpildījumā un neliels drifta demonstrējums arī jau pēc Rallycross fināla. Jā, pārliecinošu uzvaru Kasparam Fritsonam. Otrā vieta Kristaps Kronbergs, trešā vieta Raivis Galviņš. Ar Džokera apļu palīdzību apspēlēja viņš lietuvieti Luku Sidabru. Un Kaspars svin, jā, Kaspars Fritsons svin savu uzvaru. Trešais uzvarētājs trijos posmos. Pirmajā posmā uzvaru Mārim Drūvam, otrajā posmā uzvaru Raivim Galviņam un trešajā posmā uzvaru sasniedz Kaspars Fritsons. Šis te dažādo uzvarētāju saraksts nozīmē tikai vienu, ka sezona būs interesanta līdz pēdējiem posmam arī šajā klasē. Tātad gan 2000 super kategorijā, gan arī BMW klasē trīs uzvarētāji trijos posmos. Fritsons priecīgs. Ļoti, ļoti priecīgs. Arī Kronbergs priecīgs. Skaidrs otrā vieta. Šajā gadījumā ļoti stabila pelnīta otrā pozīcija. Un trešajā vietā Raivis Galviņš iepriekšējā posma uzvarētājs. Un šķiet, ka varētu teikt, ka kopvērtējuma līderis, ja pareizi galvā skaita punktus. Skaisti, skaisti. BMW klase, kā allež ļoti skaista. Varbūt nebija tik iznīcinošs fināls kā pirmajos divos posmos, bet nevienmēr arī vajag. Pietiek kādreiz noskatīties arī skaistu sportisku braucienu. Un šajā gadījumā tas tāds arī bija. Jā, tikmēr mums starta laukumā superkār klase, kas dienu sāk ar sešiem dalībniekiem. Igaunis Rainī Romets izstājās jau pēc laikkontroles. Uzrādīja salīdzinoši labu rezultātu. Trešo, ja nemaldos, bet tūlīt arī viņa mašīna beidz darboties. Bet pirmajā rindā mums tad ir trīs Latvijas braucēji. Edī Sošs pirmā starta vieta. Pirmajā rindā 8. Numurs, 9. Numurs Aldis Kasparovičs un 25. Numurs Mārtis Martīnovs. Otrajā rindā formāli 4. Starta vieta Igaunim Martam Tikerbāram. Jā, un šodienas pārsteigums Ivo Gabrāns ar to pašu 2-litrīgo priekšpiedziņas Volkswagen Polo startē šodien arī superkār klasē. Kāpēc ne? Ar mazāku pie lielākiem drīkst, ar lielāku pie mazākiem nedrīkst. Bet jā, Ivo aizvadījis ir arī pa kādam priekšbraucienam. Aldim Kasparovičam problēma šobrīd pieskrien tehniskais palīdzētājs tehniski palīdzēt. Jā, bet turpinot par Ivo Gabrānu, interesanta izvēle viņam braukt šajā sacensībā un ļoti piemērota trase šādam eksperimentam ar priekšpiedziņas mašīnu pabraukt pie lielajām mašīnām, jo kā sportisti paši atzīst tāda, varētu teikt, tāda liela kartīņa trase un ar šādu salīdzinoši mazu un vieglāku vadāmu priekšpiedziņas automašīnu diezgan labi var turēt līdz lielajiem pilnpiedziņas automobiļiem un laikkontrolē Ivo no sešām mašīnām bija 4. Un redzēsim, kā viņam veiksies finālā. Vienā no kvalifikācijas braucieniem viņš atikās ar Aldi Kasparoviču, nolasīja viņam aizmugurējo buferi no mašīnas nostaldes un bija arī diskusija par šo tēmu starp abiem un starp tiesnešiem. Bet no finālā viss sāks no sākuma, protams, un skatīsimies, kā ies, kā veiksies. Par galveno favorītu varētu uzskatīt Edi Jošu šajā te cīņā. Edis gan arī pāris reizes šodien uzķērās un tieši uz Aldi Kasparoviču. Pirmajā gadījumā bija laika kontrole, kad Aldis pamanījās uzrādīt labāko laiku, un Edis Jošu nebija pirmajā vietā, kā to varbūt daudz būtu prognozējuši. Nu, un arī trešajā kvalifikācijā sanāca interesanti. Edis Jošu jau bija notēmējis uz savu Džokera apli, kad izrādījās, ka priekšā braucošais Kasparovičs arī veica pēdējā mirkļa manevru un arī ielidoja tajā pašā Džokera aplī, līdz ar to Ošs lika pa bremzēm, lai paliktu ārpus Džokera apļa. Nu, šī te visa rotaļa starp abiem beidzās ar to, ka Ošs palika aiz Kasparovičs šajā te braucienā, tā kā intrigas netrūkst. Un viena lieta ir uz papīra galvenais favorīts, otra lieta ir šis te favorīts status. Jāapstiprina, no Edijam šajā finālā, protams, būs visas iespējas to izdarīt.
superkāra klase. Četras pilnpiedziņas mašīnas un viena ļoti ņipra priekšpiedziņas automašīna. Gaidām finālu šajā te kategorijā. Uzmanību startam. Aiziet starts! Wow! Kāda ātruma no starta aizlido pirmās rindas braucēji. Edijs Ožs dodas pirmo pagrieziņu līderpozīcijā, Kasparovičs pārsteigums šobrīd vismaz pagaidām izpaliek. Kasparovičs otrais, Martīnos trešais, Jo Gabrāns ceturtais, Marts Tikerbārs piektajā vietā. Nu, startā viennozīmīgi Ivo Gabrānam nav daudz cerību pret šīm pilnpiedziņas mašīnām. Ir Kasparovičs pārsteigums Aldis drošības joslā. Marts Tikerbārs dodas džokerī un Kasparovičs izsit no trases Ivo Gabrānu. Un, nu, labi, varbūt formulējums nelīdz galam precīzi, bet Ivo Gabrāns bija ārpus trases, bet Kasparovičam problēmas un viņš izstājas no šī brauciena. Edijs Ožs pirmais, Marts Martīnovs otrajā vietā, trešajā vietā Ivo Gabrāns cet un Marts Tikerbārs arī. Stumi un grūz šobrīd Ivo Gabrānu. Nu, šajā klasē laikam lielo mašīnu braucējiem nu galīgi nepatīk šīs te mazās mašīnas maisīšanās pa kājām. Katrs, kam nav slinkums, mēģina noraut Ivo Gabrānu mašīnas buferi. Tikerbāram ir tikai jāgaida, jo viņš jau ir bijis džokerī. Es domāju, ka Ivo Gabrāns, nē, viņš tomēr ir gatavs turpināt cīnīties ar Tikerbāru un nebrauc džokerī. Edijs Ožs vadībā Marts Martīnovs otrais, Ivo Gabrāns trešais, Marts Tikerbārs ceturtais. Aldis Kasparovičs izstājas no šī te brauciena, tad viņam piektā vieta šajā posmā. Pirmā posma uzvarētājs Edijs Ožs pārliecinoši pirmais. Otrajā posmā viņš nestartēja, jo bija devies uz Somiju, uz Rallycross Nordic cīņām, jeb Rally X cīņām. Šobrīd došs ir džokerī, bet diezgan pārliecinoši viņš būs atpakaļ pamatrasē līderpozīcijā. Marts Martīnovs otrais, Ivo Gabrāns trešais, Marts Tikerbārs ceturtajā vietā. Interesanti ir tas, ka Gabrāns veido pārsvaru pār Tikerbāru. Un varbūt pat to es Martīnovam cīņā par otro pozīciju. Nu tālu gan ir priekšā Mārcis, lai jo viņš viņu noķertu. Un Martam Tikerbāram liekas kaut kādas problēmas ar mašīnu, viņš paliek lēnāks. Pēdējais gāzes nospiediens vēl bija, mašīna norēcās un palika lēna. Kaut kas notrūka, norāvās vai apstājās. Edijs Ožs vadībā Marts Martīnovs otrais un Ivo Gabrāns trešajā vietā, kas ļoti izskatās pēc reālajām šī brauciena, šī superkāra fināla pozīcijām arī finišā. Un pēdējā aplī doda šī brauciena līderis Edijs Ožs. Marts Martīnovs otrajā vietā. Ivo Gabrāns trešajā pozīcijā. Gan Kasparovičs, gan Tikerbārs ir apstājušies. Un līdz ar to Ivo Gabrāns ar priekšpiedziņas 2 litru automašīnu. Kāds uzpiedas tālu arī superkāra klasē. Gluži, kā viņš to darīs super 2000 ieskaitē. Finiša karoks jau ir sagatavots par godu uzvarētājiem, topošajiem šī posma uzvarētājiem Edijam Ošam. Un viņš top par uzvarētāju. Edijs Ošs izcīna uzvaru Latvijas-Lietuvas Rallycross čempionāta trešajā posmā. Šeit Igaunijā Raassillas trasē Marts Martīnovs ar stabilu braukšanu otrajā vietā. Un Ivo Gabrāna eksperiments ar superkāra klasi ir gana veiksmīgs piedestāls un trešā vieta Ivo Gabrānam. Nu, pat nedaudz žēl, bet šis te Latvijas-Lietuvas Rallycross čempionāta posms finālu ziņā ir noslēdzies. Vēl, protams, sumināsim labākos šīs te dienas, šīs te cīņas dalībniekus. Fināli noslēgušies, bija gana jautri, gana interesanti. Jā, tātad superkāra klases uzvarētājs Edijs Ožs, otrā vieta Marts Martīnovs un trešā vieta Ivo Gabrāns. Viena sacensība divi piedestāli Ivo gadījumā. Goda aplīdotas arī medicīnas mašīna un
4 superīgi automobīļi šobrīd trasē un 2 stāv vēl. Jā, nu tā tad Aldi, kas praviš mašīna, šķiet piekars defekti, cik varēja saprast no tiesnešiem, ka ir nepieciešams pacēlais, lai mašīna dabūtu līdz dalībnieku parkam vai līdz slēgtiem parkam gluži aizvilkt neizdosies. Arī Marts Tikerbārds skatās kaut ko zem mašīnas, kas ir tā vieta vai lieta, kas ir sabojājusies. Jā, nu lūk, superkar klases fināls, tāpat kā visi pārējie, šajā dienā ir noslēgušies. Paldies tiem, kas skatījās, gaidām apbalvošanu.